Re! Viss ēters ir te! Un tomēr pēdējos gados prasības par algu pieaugumu mazāk apmaksātajiem tiesu darbiniekiem ir pieaugušas, taču atalgojums nav palielinājies. Tagad tas būtu jāmaina, uzskata nozares pārstāvi. Šim viedoklim piekrīt arī jaunā tieslietu ministra Inese Lībiņa-Egnere. Stāsta Kriša Kairis. Decembrī tieslietu ministrijai tika nosūtīta atklāta apmēram 900 tiesu darbinieku parakstīta vēstule. Tajā teikts, algu nepalielināšanas gadījumā varētu notikt streiks. Atalgojuma pieaugumu šobrīd pieprasa nozares mazāk atalgotie darbinieki. Tie, kuru algas uz papīra sasniedz vien no 900 līdz 1200 eiro. Šodien pēc tikšanās ar augstākās tiesas priekšsēdētāju Egaru Strupišu norādīja tieslietu ministra Inese Lībiņa-Egnere. Tas neaptver tiesnešus, tas aptver tātad tiesu darbiniekus, tiesnešu palīgus, tiesnešu sekretārus, tulkus, arhivārus. Tiesu darbinieku algu pieaugumu prasīja 24% apmērā. Tik liels pieaugums ekonomiskās situācijas dēļ, lai naudu neatņemtu citām prioritātēm, nebūšot. Tomēr algu palielināšana ir plānota par apmēram 16%. Tas ir tas arī, ko tieslietu padome akceptēja vasarā, kad vēl nebija zināmas šīs darbinieku prasības, bet šobrīd ir runa par 16% pieaugumu, jo pieprasījums ir iesniegts jau toreiz, un ministru kabinets šobrīd skata tā laika pieprasījumu. Algu palielināšanai nepieciešama papildu 4,4 miljonu eiro. Tieslietu ministre pēc šodienas tikšanās uzsver, ka par naudas piešķiršanu jau panākta politiskā vienošanās jaunā budžeta veidošanas kontekstā. Ministru kabinets vēl budžetu projektu nav akceptējis. Par to lēmums nevis koalīcijas un politiskas lēmums, bet ministru kabineta lēmums vēl nav pieņemts. Tātad to mēs visi zinām, mēs to gaidām. Un es paļaujos uz to, ka tik tiešām tāds kā budžets arī tiks iesniegts, ka tāds arī tiks pieņemts. Amatpersonas šodien pēc tikšanās arī norādīja, ka ir vienisprātis, ka jāturpina stiprināt tiesu vara, spriedumu izpildi, kā arī jāstrādā pie Tieslietu akadēmijas izveidošanas. Kriša Kairis, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.